tiem, kas liek šo uz galda, ir jāsaprot, vai to var izdarīt, vai nevar izdarīt, jāpiedāvā, kā to darīt. Nu, jūs paši zināt, kas notiek, ja tā teikt, par budžetu nevar vienoties. Nu, tad ir... Tad krīt valdība. Tā kā tā nu ir tā, tas ir tas ārkārtīgi interesantais politiskais process, kuram mēs ejam cauri tagad. Tā teikt, budžets ir atdots parlamentam. Nu, parasti šis ir lielais opozīcijas brīdis, kad opozīcija var nākt un runāt. Es gribu teikt, šī parlamenta ir interesanti, ir, opozīcija ir, teiksim, tā labāka. Ja, tādā ziņā, ka viņi ir, ne, bet interesanti, tā debata ir tas, kas iepriekšējā bija Dominēja Gobzemes, kurš bieži vien, nu tā teikt, sita deputātiem zem jostas vietas, un tur nebija politiskā debata. Šoreiz ir interesanti, ir, debata ir bieži vien par ļoti daudziem interesantiem jautājumiem. Švaju kungs ir iezīmējis viens, uzdod daudz interesantas lietas. Es zinu, ka būs arī citi runātāji, ja tā kā ir budžeta komisijā jau bijis tās pirmās piešaudes. Tā kā viņš ir ļoti interesants, kurus tiešām ļoti svarīgi testēt to valdības piedāvājumu, saprast, varbūt, ka varēs savādāk. Nav tā, ka viss ir ideāli, to es nevaru teikt, bet tas ir tas salikums, ar kur mēs esam tikuši spriekš.